Godāties skatītāji, šajā brīdī jūs esat pievērsušies sarunai mediju dienas kārtība un studijā ir portāla 2Q.lv Dzintars Zaļoksnis, redaktors. Sveicināti! Sveiki! Un mēs runāsim par tiem notikumiem, kas varētu atstāt tādas paliekošas rindkopas mūsu, teiksim, valsts sabiedriskajā, politiskajā vēsturē. Un, bet vispirms iepildēsim starptautiskos ūdeņos. Tavuprāt, šķiet pašlaik tāds klusums pirms vētras varētu būt attiecībā runājot par Sīriju vai... Šobrīd stāvoklis ir patiesību sakot visai negaidīts, jo tas, ka pēkšņi amerikāņi piekritīs Krievijas priekšlikumam, kurš pats pa sevi arī tiek vērtēts dažādi, nevis tā vienos vārtos, ir mazliet varbūt dīvaini. Varbūt Obama ir atcerējies, ka viņš ir Nobela miera prēmijas laureāts pirms dažiem gadiem. Varbūt saslēdzies ir kaut kā savādāk. Irākas opozīcija, piemēram, uzskata, ka tā ir smaga kļūda. Ja sīrieši tagad atdos tos ķīmiskos ieročus, viņi uzskata, ka amerikāņi to vien gaida. Kad viņi būs pārliecināti, ka Asadam vairāk nav ķīmisku ieroču, viņi sāks mest paši savas bumbiņas virsū. Nu, tagad mēs varam pievērsties paši māju tādam jautājumam, ko darīt ar kultūras ministru, ko darīt ar operas namu direktoru. Varbūt tas tavā notikumu topā arī zināmu vietu ir ieņēmis. Manu notikumu topā šis notikums patiesībā nav ieņēmis neko. Tāpēc, ka tas ir apmēram tas pats, kas ir Navaļnī. Mums ļoti patīk dažus cilvēkus uztaisīt par simboliem. Navaļnī šobrīd rietumiem patīk, viņš pat, lai teiktu, ko grib, viņa programma neviens nav lasījis, jau Daugštukungs pieminēja, ka viņam ir ksenofobiskas tur lietas iekšai, un tas patiešām tā ir, bet tas nevienu neinteresē. Viņš vienkārši ir pret Putinu, viņš ir labais. Līdzīgi šobrīd ir arī ar šīm putām, kā es to drīzāk nosauku, nevis notikumiem, kas saistās ar Latvijas Nacionālo operu un kultūras ministriju. Jo patiesībā šeit nav runa vairs par kaut kādiem racionāliem argumentiem. Vienīgie racionāli argumenti šeit var būt tas, ka Žagars 17 gadus jau ir operas direktors, tas ir milzīgs skaitlis, tas ir milzīgs skaitlis sevišķi priekš valsts aģentūras, kura patiesībā ir Latvijas Nacionālo opera. 17 gadus, man liekas, neviens īsti nav turējies neaizrotēts kaut kur projām. Par ko ir īsti runa? Runa ir tikai par vienu racionālu lietu. Vai operas vadība ir ideāla vai tā nav? Un ideāla tā noteikti nav. Es pat pieņemu, ka finanšu lietas tur ir diezgan tumšā bildē saviltes, tāpēc tur daži lielie operas atbalstītāji tagad tik ļoti uztraukušies iespējams. Es nesaku, ka tur noteikti kāds ir. Tāpēc tiek stipri personalizēta šī lieta. Jā. Un kultūras ministre, tas jau nav nekas jauns. Ar Žagaru gribēja aizrotēt jau iepriekšējie kultūras ministri un arī Jaunzeme Grende pirms diviem gadiem jau gribēja to izdarīt. Un visu laiku tas nekādīgi neizdodas. Visu laiku tiek pacelts tāds lozungs, Žagars tas ir mūsu viss, bet Žagara nebūs operas. Nu, vai mēs neesam bišķi smieklīgi? Nu jā, bet atceroties vēl, teiksim, nesenās vēstures laikus, padomu laikus, ka godas, slavas un varonības lieta bija nostrādāt, teiksim, 20 gadus vienā vietā vai 40 gadus vienā vietā? It kā mēs vairs neesam padomu laikos. It kā nē. Un smieklīgākais jau visā šajā situācijā tas, ka tiek iejaukti visaugstākie spēki, tā teikt. Ir partijas, kuras izmanto situāciju, lai pateiktu, vot, Žagars ir mūsu viss, un Žagaram jāpaliek, un tad pēkšņi nebūtu jābrīnās, ja premjers pieprasītu, teiksim, demisiju. Jā, un nu pat, kā mums arī tikko ienes, tā kā var teikt, paši jaunāko ziņu, tad kas mums ir saņemta no, jāsaka, teletaipu lentēm, tad skaidrs ir viens, ka premjers ir jau paziņojis visiem, ka prasīs kultūras ministras demisiju, vienotība šo prasību arī atbalsta, tā kā... Šis karš operā nav tik vienkārši, tas ir ļoti sarežģīts. Tas jau tagad ir cirks un parādījušies jauni klauni.
Nu, tā tu vērtē to, bet risinājums ar to vēl Risinājums šeit nebeigsies, kamēr operē paliks šī pilnīgi finansiāli un absolūti, teiksim, komunikācija ziņā neskaidrā situācija. Jā, un jāņem vērā arī kolektīvu, tomēr vērtējums un domas vadītāju darbam. Mani sajūsmina tas, ka žurnālisti mēdz reizēm manipulēt ar to visu kolektīvu. Kolektīvs ir dažāds pirmkārt. Un liela daļa kolektīvu, ko pārstāv arodbiedrības, ir pretžagāra. Bet žurnālisti to paceļ tā, ka atsevišķi solisti toties ir par. Uh-huh. Nu, tad viss kolektīvs ir par. Jā, sakot, situācija nav īsti skaidra. Katrā ziņā samezglojumi ir daudz, un tāpēc varbūt vieglākais ir atcelt vienu un atcelt otru un sākt visu jā, to no bet, jauna. Bet te atkal ir spēle vienos vārtos. Te parādījušies jauni klauni, kuri ņem un piekauja rudo klauni, teiksim tā. Nu jā, nu var traktēt ļoti dažādi, jo neskaidrība ir daudz tieši tādēļ, ka šis komunikācijas trūkums nedz ar sabiedrību, nedz savstarpēji nav bijis pietiekami atklāts un vai viņš vispār ir bijis, ja nu, tā godīgi teikt, vai ne? Ir tas, ka tas jau vispār nav nekāds notikums. Patiesībā tā ir operas iekšējā lieta. Latvijai tas ir notikums. Latvijai arī nevienai valstī tas nav notikums, ja mēs paskatītos tagad no malas, operas direktora dēļ premjers ir ne tikai ņem nost ministru, bet vispār ir ar mieru. Iznīcināt savu koalīciju, jo es pieņemu, ka Grendes kundze arī aizstāvēs viņas partiju. Nu, būsim paskatīt. Jā, nu, sekosim, protams, līdz notikumu var pavērsties pilnīgi negaidīt un pilnīgi savādi, kā daudz domā. Par citiem notikumiem, kas šajā nedēļā, ko mēs aizvedām, tavuprāt, ir tādi, kas var palikt Latvijas sabiedrības vai politiskajā platformā? Nu, šonedēļ īpaši daudz tādu notikumu nav. Principā Latvijā ir bijis nu, tāds mierīgs posms, kad visi kaut ko runā tur par budžetu, kas tur pēc tam būs, to grūti pateikt. Saima ir pieņēmusi lielāko daļu no likumiem, kas attiec uz pārēju uz eiro. Latvijas banka arī dažas paziņojumus kaut kādas ir teikusi, turpinās tā kustība godīgs eiro ieviesēs, parādījušās kaut kādas jaunas iniciatīvas. Tas viss pamazītiņām veļas uz priekšu un varbūt svarīgākais ir tas, ka Latvijas bankas prezidents Rimševičs ir godīgi pateicis beidzot, ka saistībā ar eiro cenas mazliet celsies. Pēc vispārējās šīs aģitācijas, kur tika kliegts, ka viss būs labi, viss būs labi, viss būs labi, viss būs labi, tas jau ir kaut kāds tāds kā pat drīzāk svaiga gaisa malciņš neliels, ka beidzot, nu, varbūt beidzam mānīties, varbūt pasakām arī kaut ko normālu. Tā ka visu cieņu Rimševiča kungam, kurš gan tagad grib uz trešo periodu atkal, protams, startēt, kas arī būtībā, paziņots publiski, kas ir publiski paziņots, bet tas nebūtu nav labi, jo demokrātija tomēr pirmām kārtām nozīmē ierēģņu rotāciju, vienalga kāda līmeņa augsta vidēja zem. Un pirmām kārtām augstu. Un tā ir tā pati problēma, kas ar Žagaru patiesībā. Jā, ņemot vērā tavu arī, teiksim, ilgadējo pieredzi žurnālistikas darbā, kur tu esi daudz arī strādājis un sabiedrisko attiecību jomā tieši ar politiskajiem dažādiem spēkiem, tavuprāt, Tēvzemes brīvības LNNK visu Latvijai aicinājums visām, teiksim, šobrīd opozīcijas, gan arī, jāsaka, partijām vai apvienoties zem vienu karogu un startēt uz nākamās Saeimas vēlēšanām gūs atsaucību? Kā lai pasaka, šāds aicinājums, manuprāt, pēdējo 20 gadu laikā tikko nāk vēlēšanas, tā kāds obligāti kaut ko tādu aicina. Ņemot vairāk, ka šoreiz tā ir Nacionāla apvienība, kurai pēdējie notikumi ar kultūras ministri noteikti nav īsti paprātam, es domāju, ka tas jau ir kārtējo reizi piedzimis nedzīvs bērns, diemžēl. Un neko labu jau tas arī nedotu patiesībā. Nu, demokrātija tā ir viedokļu daudzveidība pirmām kārtām. Apvienot visus zem viena jumta, mēģināt tā, ka daži te jau grib uztaisīt trīs partijas valstī. Un kuras ir tās trīs partijas? Nu, pasaka. Nu, es personīgi nevaru iedomāties, kādā veidā var aizliegt pārējās un kādā veidā var atstāt trīs. Tā kā šādā veidā mēģināt jau var. Nu, jā. Es uzskatu, ka nesanāk. Jā, bet varbūt tas ir pirmais tāds mēģinājums vai solis tajā virzienā, par ko mēs runājam, veidot pilnīgi vienu sarakstu no visiem spēkiem, no visiem, teiksim, kandidātiem. Nu, lai tikai viņi būtu latvieši, vai ne? Nē. Man liekas, jebkas, kas ir iekļūst, varbūt tas ir pirmais solis, lai veidot šādu vienotu sarakstu un nebūtu tā partijas kā principi,
principu, un tā, ka tev ievēl, tad tu vari attiecīt. Baidos, ka tas neies cauri tieši tāpēc, ka... Bet par to sen runā. Nu, sen var runāt tāpēc, ka tā runā, bet tā, tas nav perspektīva. Mēs nevaram taisīt vienu apvienību vai vienu partiju uz tā pamata, ka tur cilvēki dzimtā valoda ir latviešu valoda. Tas neies cauri ne Eiropā, ne pasaulē. Sen jau šīs tendences ir beigušās. Un liekuļot par to, ka mēs jau tur piesaistīsim, nu nebūs nekā. Tad tas ir tieši uz šāda pamata veidots, lai nelaistu pie varas saskaņas centru. Jā. Un, tas vēl tad, atklāt tad, gan nav teikts. Nu, var teikt, var neteikt, bet tas ir būtībā vienīgais racionālais iemesls, kāpēc šāda apvienība šobrīd tiek taisīt vispār. Jā, bet ja mēs tagad atkal noslēdzot sarunu un atlikušajās minūtēs pievēršamies starptautiskajiem ūdeņiem, tad Andris Pievalks, Latvijas komisārs Eiropas Savienībā, viņš nākamajā... teiksim, kandidēšanas laikā nekandidēs, un tad ir Latvijai brīva izvēle, ko viņi varēs deleģēt. Nu, tavs iespējas, ka tiks deleģēts kāds no šobrīd esošajiem pašas politiskās elites. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka kāds no politiskās elites nāks viņa vietā, un arī pilnīgi skaidrs, ka būtībā tam nav nekādas nozīmes. Nu, ko Piebalgs ir Latvijas labā izdarījis? Daudz. Nu, piemēram. Nu, neiedziļināsimies, nepietiks laiku, lai nosauktu, brauc uz jaunatīstības zemēm, izvērtē palīdzības iespējas sniegšanas, nes Latvijas vārdu pasaulē, Latvijas tas cilvēks... Ir, tas man šausmīgi sajūst, man šis izteiciens nes Latvijas vārdu pasaulē. Kāpēc? Bet tā jau arī ir, viņš visi tagad zina, kur viņš brauc, ka viņš tomēr ir Latvijas pārstāvs. Vai tu zini no Polijas, kā sauc eirokomisāru, vai teiksim no Spānijas? Nu, nezinu, nav bijusi saskars. Un kāpēc es domāju, ka poļi un spāņi zina, kā sauc eirokomisāru no Latvijas? Labi, bet kāpēc tam nav nozīmes? Tas tomēr ir eirokomisārs ir ierēdnis. Tas ir augstākā līmeņa Eiropas komisijas ierēdnis, kurš atbild par kādu nozare. Eiropas Savienības kontekstā, nevis Latvijas kontekstā vai Baltijas kontekstā. Vēl gribu iebilst. Piebalga kungs ļoti labi pildīja savus pienākumus. Tad, kad arī viņš bija par tām visām enerģiskajām būšanām. Jā, tāpēc, ka tas viss atbilda Eiropas parlamenta pieņemtiem dokumentiem, Eiropas visiem dokumentiem, visa kārtībā. Jā. Cita lieta, ka skatoties no Latvijas, tam būtībā absolūti nav nekādas nozīmes. Un tomēr kontekstā kaut ko, kādas pēdas jau atstāja kopējam labumam. Nav jau tā, ka tās pa tukšo strādā, ne? Tās pēdas varēs redzēt varbūt pēc 20 gadiem, 30. Jā, labi. Un visu beidzot, vēl viens tāds aktuāls jautājums tiešām minūti pirms mūsu sarunas noslēguma. Islanda ir pārtraukusi sarunas par iespējamo dalību Eiropas Savienībā. Tavuprāt, kāds ir motīvs? Tas nav nekas negaidīts. Islandieši 2008. gadā, kad viņiem bija milza krīze, viņi bija drusciņi zaudējuši galvu. Tāpēc 9. gadā viņi paziņoja, ka viņi iestāsies Eiropas Savienībā, bet praktiski pēc pusgada jau bija skaidrs, ka nekur viņi neiestāsies. Islandē visas aptaujas rādīja, ka islandieši ir pret. Islandē nāca pie varas tie, kas bija pirms vēlēšanām solījuši, ka viņi pārtrauks visas sarunas. Un lai arī Islande tiek uzskatīta par visu tuvāk Eiropas Savienībai atrodošos kandidātu valsti, šis lēmums ir absolūti loģisks no viņa puses. Es skatos, ka tev tāds šodien visu laiku tāds mazliet skepticisma piedeva visam nāk līdz, ka īsti ne, bet ņemsim vērā. Tā saruna notiek piekdienā, 13. datumā. Viss iespējams, ka viss mainīsies jau nākamnedēļ. Paldies par sarunu, paldies par atnākšanas raidījumu, paldies visiem, kas skatījās.